atbalsta Rinugels Plus un Pica Lulu. Šou piedāvā Okarte. Ruskas varētu uz krekla uzzīmēt Sabīnu un blakus pingvīnu. Lūk tā. Nu, tas būtu foršs, tas būtu, man varētu būt tāds sporta krekls, tā kā, un tad, kad numuri, piemēram, 9, nu, 9 vai 7, ja, un kujās, tā kā sportistiem, kad ir parasti krekli. Un tad tur fonā varētu būt kaut kāda mūzikas instrumenta, vai tur, piemēram, tur nots, vai tur mikrofons, vai ģitāra. Un tā to kaut kā foršs sakombinēt kopā, tas būtu tā kā ataino, tā kā, kad tās man tuvākās liekas vietas, tā kā, vaļas prieks ir sports. Saule un palmas, kas, tā kā, simbolizē man otru to pusi. Un tā kā, tas ir tā kā abi divi, tā kā, kopā. Tas tā kā, nu, tas kā man parāda. Bet kā, lai iesaist to izklētas kanāls divi, es nezinu. Labi. Pingvīni liekšu uz greku. Es šobrīd meklēju bildi, kurā es stiebās divus pirkstus degunā. Un es nevaru viņu atrast, jo šie te divi pirksti nozīmē kanāls divi, jo kanāls divi ir vislabākais. Un man ir jāatrod šī bildi. Turpinam meklēt. Osī, tev atkal ir variants par to, ka tev uz plecu sev ir jāuzzīmē kanāli divi cipars, jo tu spēlīsi otro vietu turies. Jā. O, paldies! Paldies, Lielis! Tieši otro skat. Nu nekas, no otrē veidē, viņš pilnīgi nekādas vainas nav. Es tam citu diez vai gribētu palikt pirmais. Pilnīgi kūstu ieraugot kašeru. Es gribētu uzreiz nekā. Oh. Raksta čatā mums. Es arī kūstu. Paldies, ka jūs esat. Šeit, kā arī tas esmu, es tā ir Līva. Nu, tāds es izskatījos. Rekur Līviņa, rekur es. Liku mēs kopā ar Līvu. Vai, tā jau cita bilde bija. Nu, tu es Ancīta un Līva, es rakstīšu krekla aizmugurē ar pildspalvu. Es zinu, kā varētu būt. Turieties, turieties. Kāds grib, lai Sabīnu uz krekla uzraksta Britva 2. Tiešām, top. Labi. Ā, tad jūs domājat līdzīgi kā skatītāji, ja? Jūs uz vienu viņu. Kašer, tev vajagot brilles uz krekla? Nekur vienu idejām ir kā tā, ka brīlis ir skrekla, bet es domāju tagad par citu ideju. Redz, kā Māriņa, mūsu dalībnieki ļoti līdzīgi ar skatītājiem domā, vai ne? Jā, brīlis ir skrekla, it kā ir doma, bet... Paga, paga, parādi vēlreiz. Nu, tur baigi traki. Skicīte, tu varētu. Tā tāda skicīte, kur... Kad uzvēlku brilles, es vairs neesmu es. Es esmu kas vairāk ir nosvīdrots daudz vairāk. Bet tāda viena tāda ideja. Krekla. Nav divu domu. Sabīnu uz krekla vajagot zīmē. Nu, viņai, man liekas, ruski jāliek uz krekla. Nu, ko tad esi tur uz krekla? Kāds skatītājs domā, ka kašaram patīk Sabīne? Un re, kur tur ir noklāt. Teicu, pirms šo man simpātija bija Sabīna. Es atceros. Lūk, tikko skatītājs raksta, ka jūs šķiet, ka tev patīk. Ir atkodoši tomēr, ir atkodoši. Kā vēlreiz nolas? Kanāls divi šļūtene, kā sarkans aplis ar liesmu apkārt. Sarkans aplis ar liesmas būs. Liesmas būs. Bet tas arī labi, bet kā, lai tā uztaisa? Un bučas osītim, to Evita raksta. Vakārt uz tā. Kas tev tur krāsiņas visādas ir? Jā, mums ir... Uzvilc kreklu piedāvā baltu zilu, jā? Baltu zilu un dzelu. Un dzelu arī. Madrī, kad skatītājs prasa, lai tu paskaidro, kāda saistība Baltram ir ar vecpiebalgu? Labs jautājums. Neesmu vēl iepazinis Valter tik ļoti, lai pastāstītu. Tādas krāsīs mums šogad pieejamas. Un, ja nemaldos, tajā maisiņā Madricīt ir vis kaut kādi vēl idejas. Jā. Apskatījāties, jā? Mēs tagad skatāmies. Lingita. Tev uz krekla vajagot orhideju un sauli, Aleta to raksta. Paldies, īstenībā man jau ir saule un man ir vēl cita ideja. Kas ar Brīlis? Tev tādai mazai iedvesmai? Tev bučas no Valda. Valda? Valda. Jau bučas Valdim. I gotta go.
Mēģinām visu to salikt, baigi raibais sanāk. Atkal ir variants par šo dzēšamo aparātu, ko no viņa varētu, kad dzēšamais aparāts uz tā kanāla logo, bet atveramā roktura vietā mikrofons. Nu, vot mums ir jau tas, ka tas logo, tik tā mums domas saskan, ka uz ugunsdzēšamā aparāta varētu būt kanāls 2. Mēs šodien uzvēlts krekli.lv darbojamies kopā, mēģinām radīt dažādus šedebrus, nu, ko rekurs aldēs pārīdz mūsu. Mīcā. Mēs tikai pabeidzām. Mēs principā pabeidzām, jā, savu visu to ideju, visu apstāstījām. Tā kā redzēsim, kas mums sanāks. Tas baigi smuki, es domāju. Jā. Tā kā, jā, foršs, man mums foršs sadarboties, saprot domu un tā. Un... Nu, tad jums ir laiks pamaigoties. Jā, reku mums skaidrs, ir viss saprotams. Skaidrs, paldies, Kari, tev priedēkumu. Viss pierakstīts. Tā kā mierīgi, lēnām tagad tā. Mēs skatos, vismaz uz... Visu nevar rādīt. Nevar, jā. Skaties, es tev varu parādīt savus skits. Ne jau tikai man, mūsu dārgiem skatītājiem. Arī skatītājiem, redziet, es nerādīšu tekstu, bet reku puisi mani perfekti uzzīmēja. Vat tāds būs kreklam apakšdā, jo tā būs es, tur būs mani CNT rekord kanāls, izklaids kanāls 2. Es tā izdomāju, ka tas varētu būt tāds tur ar notiņām, ar futbolbumvām un visu kaut ko tādu. Kā jau izklaida, kā mēs mēdzam izklaidēt, bet riktīgi forši nebūtu. Kas tur augšā ir, tur, ka tur ir teksts, kur es parādīšu, tā ka krekls būs gatavs, bet domāju, ka lielākā daļa skatītāju nojauš, kas tur ir. Nav saistībā ar mīlestību. Britā, jo. Jā. Oskar, uzzīmēs! Neatklāja, lūdzu! Sabīne, es viena pleca Mārtiņa uz otra pujāta bildi un pa vidu liela jautājuma zīme. Ai, labs būtu īstenībā. Atbalsta Rinulies Plus un Pizza Lulu. Šou piedāvā Okarte. Oh,